Šoreiz Vidzemes ziņās skatieties. Sijāvētēju Valmieru vērtē, ka arī šīs gads pārvadātājiem nebūs viegls. Kocēnos diskutē par kokmuižas parka labiekārtošanu. Pērnu pieaudzis Tirdzniecības centra Valleta apgrozījums. Pēc vakara vēstījuma skatieties Smiltenes ziņas. Jau vairākus gadus valdībai turpinot mazināt budžeta izdevumus, ievērojams līdzekļu sarukums skārs arī autopārvadātājus. Par spīti tam uzņēmuma VTU Valmiera valdes priekšsēdētājs vērtē, ka 2010. Gadu izdevies aizvadīt bez īpašām problēmām. Lai gan pērnā gada sākumā satricinājuma netrūka, līdzīgi kā daudzviet citur Latvijā nācās pārskatīt maršrutu tīklu un efektīvākos no tiem slēgt. Es saprātīju pieejot un izanalizējot visu to, kur patiešām cilvēkiem jānokļūst, pavaicājot pašvaldībām, kur viņi redz tās darbvietas, kur jātiek ir, un varbūt, kur nav tik būtiski pašvaldību cilvēkiem. Es domāju, tas ir veiksmīgi izdevies, un autotransporta direkcija arī mūs tā kā paslovēja, kad bez kaut kādiem tādiem lieliem kreņķiem, lieliem pasažieru sašutumiem tas ir izdevies. Uzņēmumā vērtē, ka šis lēmums tomēr bija neizbēgams, jo netrūka maršruti, kuros autobus pārvadāja tikai dažus pasažierus, radot zaudējumus uzņēmumam. Tikmēr daudz vairāk iedzīvotāji pērni izmantojuši pilsētas sabiedrisko transportu. Tas skaidrojams ar ieviestajām jaunajām braukšanas kartēm, kas cilvēkiem ļauj ietaupīt. Savukārt uzņēmumam attaisnojies lēmums pasažierus autobusos uzņemt tikai pa priekšējām durvīm. Tā nav mūsu paši izdomāt. Tas ļāva mums arī palielināt iekasējumu. Tas nozīmē, ka tomēr ne visi bija godīgi, kāpjot arī par vidējām un aizmuguras durvīm, pērkot šīs te biļetes. Tā kā, es domāju, tas risinājums, paldies cilvēkiem, kas ir spies samierināties ar zināmām grūtībām, bet tas risinājums ir tas, kas nāk mums par labu. Lai mazinātu izdevumus arī uzņēmumu iekšienē meklētas iespējas, kā ietaupīt, piemēram, iznomājot uzņēmumam piederošās telpas vai ieviešot ar regulāriem pārvadājumiem nesaistītus pakalpojumus. Kā taupīt, noteikti būs jādomā arī šajā gadā, jo no autotransporta direkcijas saņemtie skaitļi nav iepriecinoši. Starppilsētā tas ir tikai 78% no pagājušā gada apjoma. Un jāsaka, protams, ka mēs jau nopelnam arī paši, un tas rādītājs arī mums ir tā kā virs vidējā valstī, bet visu mēs nopelnīgi nevaram, jo tad mums ir kapitāla augsti jāceļ biļetes cena. To mēs nevaram darīt tādēļ, ka tad jau neviens nebrauks vairs ar autobusiem. Tomēr pasūtītāja nostāja ir, ka tarifi šogad būs jāceļ, un tas varētu notikt jau pavasarī. Tarifs mēs nenosakam paši, tos nosaka, piemēram, Valmieras pilsētas. Iekšējos pārdājumos, un to nosaka pasūtītājs reģions, un to nosaka pasūtītāja valsts. Un ir skaidrs, ka 5-7% biļetes paliks dārgāks. Valsts tomēr ir izrādījusi zinām pretīmnākšanu, saprotot, ka ar piešķirtiem līdzekļiem būs par maz, lai līdzinējā apmērā nodrošinātu pārvadājumus. Pagaidām uz nenoteiktu laiku ir atceltas vairākas iepriekš noteiktās kvalitātes prasības. Piemēram, varbūt atlikt šajā gadā ieviešoti autobusos iekšienē, kas ir audio, video, vizuālais, pietur nosaukšanas, šis te informācija, ja varbūt tas nav tik aktuāli šajā brīdī pie šīm te izmaksām, jo tā viņas ir lielas un šādas tādas lietas, kā tur ministra kabineta noteikumos varbūt arī palabot pamatlīdzīgi norakstīšanas laikus, kas arī sagādā diezgan lielas tēriņas, ja visu to parku kopumā. Pārvadātāji cer, ka turpmāk vairs nepieaugs degvielas cenas, kas sastāda 1/3 no visiem uzņēmumu izdevumiem. Ja cena pārsniegs latu, zaudējumi būs lieli. Tomēr par spīti tam, VTU Valmiera meklē iespējas, kā iet līdzi laikam un atjaunot transporta parku, jo daudzi autobusi ir savu laiku nokalpojuši un to remonti prasa lielus ieguldījumus. Mērķis ir iegādāties 10 jaunas autobusu lauku maršrutos, 3 piecvietīgas, un starppilsētā arī līdz 5 jau vismaz 10 gadīgiem tādiem autobusiem, kas ir zināmā kvalitātē, un kurus mēs arī pēc tam pie tās eiro kvalitātes vērtējumu varam laist arī neregulāros maršrutos pa Eiropas valsts. Jauna autobusu iegādēja uzņēmums gatavojas ņemt kredītu, cerot, ka tas atmaksāsies vismaz tuvāko 5 gadu laikā. Ir
tirdzniecības centrā Valletta janvārī ziemas preču izpārdošana. Izdevīgi piedāvājumi, atlaides apģērbiem un apaviem līdz pat 80%. Ietaupi un arī jaunajā gadā sezonas aktuālākās preces iegādājies savā tuvākajā tirdzniecības centrā Valletta pašā Valmieras centrā. No dziļās lejupslīdes ekonomika pamazām atgūsts un vislabāk šo situāciju šobrīd ataino rādītāju uzņēmējdarbībā. Tā piemēram tirdzniecības centram Valletta, kas ir lielākais reģionālais tirdzniecības centrs Vidzemē, pērn apgrozījums palielinājies par 6%. Vai iedzīvotāji ir iemācījušies vairāk rēķināt līdz saviem ienākumiem un izdevumiem vai rastas jaunas darba vietas, taču apmeklētāju skaits pagājušā gadā ir audzis. Kā vērtē tirdzniecības centra vadība, visticamāk, pozitīvi ietekmējis arī vēlā ziemas iestāšanās. Līdšanējie siltie laika apstākļi gada pēdējā ceturksnī ir nodrošinājuši zemākus maksājumus par mājokļiem un arī papildus piešķīruši iedzīvotājiem brīvus līdzekļus, apģērbu, apavu, skaistumu kopšanas un dažādu citu lietu iegādēji. Pārsniedzot 10 miljonus latu apgrozījumu, tirdzniecības centrs ir pārsniedzis 2008. Gada rādītājus, kad lielākai daļai iedzīvotāju finansiālā krīze pat nebija skārusi. Par vienu no veiksmes atslēgām var uzskatīt arī pasaulē atpazīstamo zīmolu pieejamību. Vairums Vidzemnieki tieši tā labi izvēlas tirdzniecības centru Valletta, jo tajā pieejamās preces un pakalpojumi ir līdzvērtīgi lielākiem tirdzniecības centriem galvaspilsētā. Un tā ir iespēja ietaupīt ne tikai degvielas izdevumus, bet arī laiku. Veiksmīgi sev pierādījuši arī vietējie uzņēmēji piedāvājot augstas kvalitātes un plašā sortimentā dažādas preces. Tāpat Valletta aktīvi strādājas pie dažādām mārketinga aktivitātēm. Tā piemēram, tirdzniecības centrs piedalījās Vidzemes uzņēmēja naktī, kad veikali gādāja par dažādiem īpašiem piedāvājumiem. Pavasarī visai ģimenei bija iespēja laimēt lidojumu gaisa balonā. Savukārt vasaras beigās, iegādājoties visu skolē nepieciešamo jaunu datoru. Bet rudenī tika svinēta Vallettas 4 gadu jubileja ar atrakcijām bērniem un grupas mūzika koncertu, kā arī atpazīstamība, kas vienlaikus rada arī uzticību, iegūta sniedzot dažādu veidu atbalstu skolniekiem. Vidzemes skolām, kas īpaši uzmanību pievērš ne tikai kvalitatīvai izglītībai, bet arī aktivitātēm, ārpus obligātajām stundām, izglītojošajām aktivitātēm, gan sporta nodarbībām, dānājām, kreklas ar skolas nosaukumu mugurpusē, kurš tātad var izmantot gan sporta sacensībās, gan kaut kādos citos konkursos pasākumos, kurus nepieciešams atšķirties no citām skolām. Saņēmām ļoti labas atsauksmes, pēc tam saņēmām ļoti daudz zvanus no skolām, kā tad mēs šīs te, kā šos te kreklus var iegūt savā īpašumā, lai būtu vieglāk izvēlēties. Šobrīd arī mēs esam izsludinājuši konkursu. Skolniekiem ir jāiesniedz savas idejas, kā viņi mūs rekomendētu, un tad iespēja nopelnīt šos te kreklus, un papildus vēl būs gardas pārsteiguma balvas. Otra tāda liela iniciatīva ir, ka dārziņiem visā Vidzemē dānam atstarojošās vestes. Tā pamata doma ir tāda, ka bērnu drošībai ir jābūt mūsu prioritātei. Lai gan šī tēma ļoti tiek aktualizēta katru gadu šajā laikā, gan rudenī, gan ziemā, mēs pieļaujam, ka daudziem bērniem šie te atcerotāji ir, bet ir situācijas, kad viņas aizmirst piesprāst, pārlikt no viena apģērba pie otra, bet savukārt ar vestēm tas ir savādāk. Uzvelc vesti, tā ir daudz efektīvāk, viņu nevar nekur aizmirst. Jāteic, ka arī šis gads tirdzniecības centram Valletta sācies ar pozitīviem rādītājiem. Gada pirmajā mēnesī tradicionāli notiek ziemas preču izpārdošana, un šis gads rāda pozitīvu tendenci, jo par pirmajām trijām nedēļām apgrozījums Vallettā ir pieaudzis par 16% salīdzinot ar pērnā gada rezultātiem, kā arī rūpniecības preču segmentā tie ir palielinājušies pat par 28%. Tā kā, skatāmies ļoti pozitīvi šo gadu. Lai saglabātu pozitīvo tendenci, arī šogad Valletta plāno dažādas akcijas un aktivitātes. Tāpat iecerēts radīt vēl plašākas priekšrocības iespējas klienta kartes īpašniekiem, tā piemēram, attīstot tās jau arī plašāk Vidzemē.
Jau šobrīd notiek gatavošanās Valentīndienai, kurā ierasti pircējiem tiek dāvināts biļetes uz kino. Un, protams, sagaidām arī pārsteigumi, atzīmējot Valletas 5 gadu jubileju. Latvijas novadi ar katru gadu kļūst aizvien saistošāki, gan iedzīvotājiem, gan turistiem. Pateicoties Hipotēku bankas klientu klubu mēs paši darbībai, iedzīvotāji savos novados var realizēt sociāli nozīmīgs projekts izglītības, vēstures un kultūras mantojuma, kā arī dzīves vidas uzlabošanas jomā. Lai apkopotu un izvērtētu iepriekšējā gadā paveikto, Rīgas Latviešu biedrībā pulcējās klientu kluba mēs paši pārstāvi un dalībnieki no visiem Latvijas novadiem. Hipotēka banka ir ļoti pateicīga un gandarīta par to lielu aktivitāti, kur ir bijusi visā mūsu valstī. Vairāk nekā 10 000 cilvēku ir rakstījuši projektus, lai paši tos realizētu sociāli nozīmīgās jomās. 2011. Gadā realizēja 223 iedzīvotāji īstenotas projekts, kuros Hipotēku banka ieguldīja 75 000 latu. Klientu kluba mēs paši projektu konkursa mērķis ir veicināt iedzīvotāju dzīves un vidas kvalitātes uzlabošanu un aktuāla problēma risināšana savā dzīvesvietā, jo tieši iedzīvotāji spēj izvērtēt prioritārās vajadzības savā novadā. Ļoti jauki un apsveicami ir tas, ka šos projektus realizē paši cilvēki, paši iedzīvotāji nav nepieciešams dibināt kādu organizāciju, biedrību vai kā citādi var tātad aktīvu iedzīvotāju grupa iesniegt projektiņu, realizēt savu ideju, redzēt idejas piepildījumu, priecāties gan paši, gan pārējie iedzīvotāji. Tas ir iesākums projektu pieredzē vispār. Vienmēr ir diezgan daudz gribētāju un man priecē, kā jau es atkārtojos, tieši tas, ka cilvēks izmēģina kurš pirms uz maziņu projektu, viņš saprot, kā tā ir atbildība, kā tas ir iespējams, kādas ir projekta prasības, un tā ir sākuma starta pozīcija lielākiem projektiem, kas ir 1000. Pašvaldību pārstāvi atzīst, ka projekta ļauj nevien pilnveidot un attīstīt savas dzīves vietas apkārtni, bet arī saliedē iedzīvotājus, un bieži vien kāds mazs projekts ir kā turpinājums kāda iedzīvotāja lielākai iecerei. Es domāju, ka tā ir ļoti vienreizēja un fantastiska iespēja, ka cilvēki savas idejas var pārvest reālās lietās, to nes pienesumu savam nūdam, savai vietai un arī saviem sapņiem. Savā darbības laikā kopš 2009. Gada iedzīvotāji ar klientu klubu atbalstu īstenoja 464 sociāli nozīmīgas projektus visā Latvijā, kas ir lielisks piemērs, kā ar lielu iedzīvotāju vēlmi darboties un salīdzinoši nelielu naudas atbalstu var panākt ievērojumu rezultātu dzīves kvalitātes uzlabošanā. Vairāk par Hipotēku bankas klientu klubu mēs paši atbalstītajiem projektiem skatieties raidījumā Vidzemniekam izdodas. Dzīvojot mūsdienu straujajā ritmā, bieži vien piemirstam vērtības, ko mums ir atstājušas iepriekšējās paaudzes. To apzinoties, Kocēnu novada doma sadarbībā ar Ainavu projektētāju komandu ir izstrādājis plānu, kas paredz Kokmuižas pils parteru labiekārtošanu. Kā ietvaros notiks ne tikai priekšplāna atjaunošana, bet arī visa parka rekonstruēšana. Pašreizēji apstādījumi ir gan morāli, gan fiziski novecojuši. Un pieeca no speciālists, mēs vēlamies šo mūsu, varētu teikt, kokmuižu simbolu sakārtot tādā stadijā, kad viņš būtu skatāms ne tikai kā atsevišķi ēks, kā atsevišķi detaļas, bet viss komplektā kopumā. Protams, ļoti būtisks ir arī finansu jautājums. Projektu uzsākot ir paredzēts izmantot tikai pašvaldības līdzekļus. Tālāk, kāds zina domas priekšsēdātājs, ir jāpiesaista projektu nauda, brīvprātīgie, kā arī sponsori un skolnieki, kuri, kā jau ierasts vasarā, var strādāt atalgotu darbu, uzlabojot apkārtējo vidi Kocēnos. Vēl mēs plānojam piesaistīt klāt uzņēmējus, jo ir atsevišķi tādu objektu, kuru, es domāju, katra sevis cienoša uzņēmēja gods būtu, piemēram, kādu no šiem te objektiem uzstādīt un varbūt pielikt apakšā maz šildīt, ka šo Kocēnu novadam dāvinu tāds un tāds uzņēmums. Tā kā Kokmuižas pils parks ir vēsturisks objekts, būtiski ir skatītāji iepriekšējās funkcijas. Agrāk šis bija muižas kompleks. Šobrīd, gadu laikā, šī kompozīcija muiža parteris parks ir izzudusi. Vienkārši runājot, mums jāzina tas, ka Kokmuižas pils ir ļoti skaista, viņa ir taisīta vienā stilā. Tas nozīmē, ka visam ansamblim jābūt ir vienā stilā. Tā ir neorenesance, un tas nozīmē, ka neorenesance stils diktē savus noteikumus. Un cienīsim to, ko mūsu senči ir taisījuši, un arī parādīsim,
kādam jābūt ansamblim. Runājot par novitātēm, mēs ne tikai gribam atjaunot to kaut ko, lai būtu kaut kas vēsturiskā, bet arī kaut kas mūsdienīgs. Mūsdienīgās lietas mēs esam paredzējuši vecajā kokmūžas parkā. Šeit būs atpūtas pieaugušiem, tur būs pieaugušo trenažieri, mēs esam iedomājuši atsevišķas ekoklases, atsevišķas laukumi jauniešiem, atsevišķas bērniem. Te būs parāda projektēts vietas, kur ar zirgiem izjāt, ja tie, kas te slaveni zirgi, ko cēnos. Un daudzas tādas aktivitātes, kas ir tagad modē, un tagad ir aktuālas. Jau ierasts, ka sabiedrisko apspriešanu laikā par dažādām iecerēm izskan arī daudz negatīvu viedokļu. Tomēr par kokmuižas parka atjaunošanu šādu viedokļu no iedzīvotāju puses netika saņemti. Lai gan tik zaģēti arī koki, kas ir stādīti kolhozu laikā, kad nav domāts par to funkcionalitāti un dzīvotspēju vietā, kurā tie ir iestādīti. Es esmu ļoti pārsteigts, ka iedzīvotājiem šis projekts ir bijis ļoti patīkams. Kaut arī pieminēja, ka tur būs arī dažas sāpīgas operācijas jātaisa, bet redzot to un palīdzot viņam izprast, kāds tas objekts izskatīsies nākotnē, es neesmu dzirdējis nevienu, kā lai saka, negatīvu piezīmi. Priecē tas, ka šis ir kompleks darbs, ka tas nav tikai viens stūrs, kurš tiks sakārtots, bet iegūst visa šī vide, tiek sakārtoti apstādījumi, ceļi, piebrauktuves, stāvlaukumi. Es priecājos, ka kaut kas tiek darīts, sakārtots, sakopts, jo uzlabosies viss centra skats un teiksim, kvalitāte, dzīves kvalitāte. Šogad plānots atjaunot parka centrālo daļu, jeb parteri. Savus viedokļus par atjaunošanas darbiem kocēnieši vēl līdz 20. februārim var paust aizpildot anketas pašvaldības ēkā. Šodien Kocēnos starpnovada sadarbības veicināšanas pasākumā novada dienu Kocēnos pulcējās 7 Vidzemes reģiona novada pašvaldību priekšsēdētāja, izpildu direktori un tā žāru pašvaldību joma speciālisti. Pasākumu ietvaros Kocēnu novada domas priekšsēdētājs viesus iepazīstināja ar Kocēnu novada domas darbību, kam sekoja darba pieredzes un viedokļu apmaiņas ar pārstāvētajām pašvaldībām. Diezgan maz iznāk kontaktēties tieši darbiniekiem. Ja un es pieļauju, ka katrā novadā strādā ļoti labi darbinieki ar savu pieredzi, savām jaunajām iestrādēm, kas šo te pēdējo 3 gadu laikā ir iestrādājušās. Un te būtu īstais brīdis sanākt kopā un padalīties saviem noslēpumiem. Un ja katrs strādā labi savā novadā, tas nenozīmē to, ka viņš vislabākais, tad paks novadā strādā vēl labāk. Un tad kopā sanākot, es domāju, tu varētu rast idejas viss. Mums ir kāds galvenās tēmas, ko jūs apspriedīsiet? Jā, tātad atsevišķi strādās gan sociālais dienests savā darba grupā, atsevišķi strādās attīstības daļa, izpilddirektori dalīsies pieredzē un problēmās komunālā saimniecība, lietvedība, finansisti. Visur būs atsevišķi grupiņas, kur viņi darbosies kaut kādas pāris stundas un mēs mēģināsim parādīt to, kas mums labākais un pārējie novadi dalīsies savu pieredzi. Sadarbības veicināšanas pasākumā piedalījās Kocēnu, Burtnieku, Beverīnas, Rūjienas, Naukšēnu, Masalacas un Strenču pašvaldības. Šāds starpnovada sadarbības veicināšanas pasākums starp Vidzemes reģiona novadiem notiek pirmo reizi, taču pašvaldību pārstāvi plāno novadu dienu ieviest kā regulāru tikšanos starp novadiem, kas uzlabotu pašvaldību darbību. Tirdzniecības centrā Valleta, janvārī ziemas preču izpārdošana. Izdevīgi piedāvājumi, atlaides apģērbiem un apaviem līdz pat 80%. Ietaupi un arī jaunajā gadā sezonas aktuālākās preces iegādājies savā tuvākajā tirdzniecības centrā Valleta pašā Valmieras centrā. Kā ozols, kas savām saknēm cieši turas Latvijas zemē, tā mēs Baltic Forest esam uzticams un stabils partneris mežu īpašniekiem. Piedāvājam profesionāla mežsaimniecības speciālista ieteikumus par saimniecisko darbību jūsu īpašumā, kā arī labāko cenu un izdevīgākos noteikumus. Baltic Forest veic cirsmu fonda sagatavošanu izstrādei. Iepērk
mežu īpašumā, cirsmas, krautuves un kravas pie ceļa, papīra malku, malku, zāģbaļķu salacgrības ostā un Massalacā Roškalni 2. Baltic Forest iesaka meža darbus savā īpašumā veikt atbildīgi, ievērojot ilgtspējīgus meža apsaimniekošanas principus. Tālrunis Salacgrīvā 265-55-924, Massalacā 293-99-935. Pensionāru dienas centra atvasara pirmdien 30. Janvārī 2011. Diabēta biedrības diena. Vāmies kultūras centrā 29. Janvārī 2016. Raimonda Paula labdarības koncerta izrāda melodijas spēks. Piedalās Jelgavas Tirkijas krāsas kors, deju studija Benefice, Jelgavas 4. Vidusskolas absolventu kors, Spīgana un dziedātājs Žoržs Siksna. Ienākumi no koncerta tiks ziedot labdarībai. Kristīgās žēlsirdības centra Zupas virtuvei Valmierā. Biļetes biļešu paradīzes kasēs. Vāmies kultūras centrā 28. Janvārī 2016. 16. Jaunradzes deju konkurss. Ieeja divi lati. Biļešu iepriekšpārdošana kultūras centra kasē.